Jā, nu ir baigi forši salicies, ka ir kāds, kas uzorganizē pasākumu, ka ir kāds, kas saņemās atbraukt, ka ir labi laikapstākļi un nav ko sēdēt mājās šī drūmajā laikā. Mežā ir silti un uz moča ir forši. Izpolēt sūnas, gan jau atkal būs piks pilns, kā jau pagājušo reizi. Vai gan jau izdzīvošu, varbūt cerams. Mēs atbraucu pasēdēt pirtiņā siltā, pēc tam višķiņu pabraukt ar mocīti un pēc tam uz pirtiņu siltu un pie zupiņas. Bļā, viens! Četri. Šito savāku, ko tādu martu. Nu, tā šeit ir iziet, nesaigā. Tā māja tāda ir diezgan interesanta. Kas tur bija? Kaut jūros poki bija.